Šīs ir pieci. Edpulks nav studijā, bet Edgars gan ir, un Edgar, nu tad stāsti, kas tad vispār sveiks, čau. Čau, Mauriņo! O, Edis, vēl aizmirsts tev. Mauriņo, I'm wasted. O, paldies, paldies. All I wanna do is drive home, jā. Tagad tev vēl stundiņu mums jāpastās par sportu, un tu varēsi braukt mājās vai... Un veistoties tālāk. Un veistoties un darīties. Nu sveiki, sveiki visiem, sveiks, Edi! Čau! Ciemos pie mums atkal Edmunds Novickis. Edi, tev jāiedot būs kāds statuja, kāds apbalvojums, kāds zelta gabals. Vienmēr, kad pulks nav, Edis ir gatavs tev viņu aizvietot. Tā kā Edi malacis, tu kā vienmēr esi klāt. Tas nozīmē, ka saruna būs par futbolu. Protams, arī futbols ir šodien ļoti aktuāls. Es pāris vārdos aktualitātes aizvadītajā nedēļā. Eiropas čempionāts 2015. Gadā notiks arī Latvijā. Mauriņo, varbūt pirmo reizi aiziet dzīvē uz basketbolu. Tas ir tas sporta veids, kur bumu driblē un tādā grozā un tīkliņš viņa krīt cauri. Es redzēju tā? Es kaut ko esmu redzējis. Un tad nākamgad Rīgā būs Eiropas meistarsacīksts, varēs aiziet apskatīties. No ilgi gaidījām, jā, sagaidījām. Jā, tiešām, tas pat varbūt pārāk ātri, nu, ātrāk nekā mēs cerējām. Ukrainā ir liels problēmas, ir paredzēts šī gada Eiropas čempionāts Ukrainā. Mm-hmm. Bet mēs ļoti labi noreaģējām, mūsu Latvijas basketbola savienība ļoti labi pastrādāja un Eiropas čempionāts nākamgad Latvijā. Futbola izlase uzsākus kvalifikācijas turnīru uz Eiro 2016, nešķirs pret Kazahstānu 0-0 un par šo tēmu, protams, vairāk parunāsim arī ar Edmundu Novicki. Un vēl vēlāk pēc tam pēc pauzītes ar aptuveni 7:20 uzvanīsim Latvijas futbola izlases kapteinim Kasparam Gorkšam, kurš arī pastāstīs vairāk no iekšienes, kā tad izskatās viņa prāt Latvijas valstsvienība. Jāatgādina, ka uz 2016. Gada Eiropas čempionātu tiks 24 komandas. Pirmo reizi, tā kā teorētiski lielāks iespējas arī Latvijas izlasē kvalificēties. Vai praktiski, par to arī parunāsim ar Edmundu Novicki. Dinamo iesākuši sezonu pašvak. Vienu uzvaru, divu zaudējumu un pats trakākais pustukšas tribīnes. Un Jūris Savickis jau ir paspējis paziņot, ka algas kavēšoties. Tāpat viņš arī ir paspējis paziņot, ka varbūt spēlētājiem būtu jāspēlē pa brīvu. Un saistībā ar šiem izteikumiem jau pēc vienu no nominācijām jau ir gatavi viņam. Un vispār. Nominācijas būs beigās. Un pasaules kausā basketbolā vakar baigā drāma. Francija, malači, nu fantastiskā spēlē uzvarēja Spāniju, izmantoja Spāņu nervozitāti par rezultātu atbildību savu skatītāju priekšā un lika Spāņiem atkal raudāt savā mājas turnīrā. Tā kā šīs bija galvenās lietas, kas ir notikušas, pa dažām no tām arī parunāsim detalizētāk. Un sāksim ar futbolu. Ja jau ciemos Edmunds Novickis, uzreiz ķeramies vērsim pie ragiem, mans miļotais teiciens. Kā vērtē kopumā izlases sniegumu pirmajos mačos gan ar Kazahstānu, gan arī pārbaudes spēlē pret Armēniju? Nu, varbūt par Armēniju tomēr nerunāsim, pārbaudes spēle. Skatoties spēli ar Kazahstānu, tiešais brīdī man bija nedaudz tā kā skumja raudzīties, ka brīžiem mūs tā paspaida Kazahi, jo tomēr mēs vienmēr esam uzskatījuši, ka esam labāk par viņiem. Bet pēc tam, kad jau tas karstais prāts bija prom un pagāja laiks un aizvien tālāk tas futbols pagāja malā, tad es tā padomāju pie sevis un nospriedu, ka nav nemaz tik slikti. Pirmkārt, paanalizēt pašu spēli. Ja mēs, nezinu, pieskarsimies, bet nebija... Pieskarsimies, mēs jau varam sākt pieskarties. Varam pieskarties, tad jā, tad kaut kur manīju to sitienu attiecību briesmīgu 9-1 Kazahstānas labā, bet es papētīju sīkāk, mazliet arī atavus atmiņā, man vairāk kaut kas 3 sitieni bija bloķēti, līdz ar ko es šo sitienu vispār neskaitītu, bija Kazahiem 6 sitieni. No kuriem 4 bija pirmajās 15 minūtēs. Jā, viņi sāka fantastiski, viņus tur līdzi dzina uz priekšu, viņi bija uzvilkušies, cīnījās, spēlēja labi, bet pamazām mūsē iegāja spēlē, un varbūt arī, ja Kazahiem bija tā instīva, viņi neko nespēja izveidot, mēs ļoti kontrolēti aizsargājāmies, kas man ļoti patika. Nu, galu galā viens punkts izbraukumā 0-0 pret Kazahstānu, es domāju, tas nav tas sliktākais iznākums. Un kas tiešām es vairāk priecēja, ka tieši otrajā puslaikā jau, kad spēlēja tuvojas beigas, kad parādās tas rūdījums, parādās izturījums un tādas lietas, mēs bijām labāki, mēs izveidojām divus superīgus momentus un Kazahi, principā, patvarīja būt laimīgi. Gabovs, man šīs moments palika atmiņā. Jā, Gabovs, pēc tam arī Koviļos pa pārlikni, bet jebkurā gadījumā Gabo momentā bija ļoti laba kombinācija, divas lielas piespēles pirms tam. Rudņevs atkal piespēlētāja loma. Jā, Rudņevs un manuprāt, arī Fertovs šie divi spēlētāji izveido šo momentu, un Gabovs arī, tu vari viņu kritizēt, ka viņš neiesti, bet viņš ir malējis aizsargs, viņš pieslēdzās uzbrukumam, tas vien ir fantastiski, viņš to darīja spēles beigās, kad varēja būt aizsargam nogurums, ņemot vērā, ka Kazahi mača sākumā mūs presēja, bet nē, viņam spēles beigās radās otrā elpa, viņš vairākas reizes pieslēdzās uzbrukumu, šī nebija vienīga epizode. Edi, tad kopumā sumarizējot, mēs Kazahstānā Astanā
izcīnījām punktu vai divus pazaudējām. Ziniet, būtu vecā sistēma futbolā, kad bija par uzvaru 2 punktu un par neizšķirtu 1 punktu, tad noteikti mēs būtu ieguvējuši šajā situācijā, ka tomēr dažas komandas jau ir iegušas 3 punktus. Nu drīzāk zaudējums, bet cerības tomēr ir. Esam zaudējuši 2 punktus. Drīzāk esam zaudējuši nekā ieguvuši, varējām mēs uzvarēt šo spēli un galu galā pēdējā grozas komanda mums ir stipra grupa, mums tāda grupa, ka ir jāuzvar šādi pretinieki, tāpēc domāju vairāk zaudējums. Edi, šogad es kaut kā jūtu daudz lielāku ažiotāžu ap to, ap šo Eiropas čempionātu kvalifikāciju, bet tas ir tāpēc, ka 24 komandas ir kvalificēsies pasaules Eiropas čempionātu fināla turnīram, vai varbūt vienkārši mediji aktīvāk strādā, tai skaitā arī tu, lasot tavus rakstus bieži vien sporta centrā. Pastāsti, vai man tā liekas, vai tomēr ir kaut kāda lielāka tāda sajūta, lielāka ažiotāža, lielāks viss šis actions ap izlases, varbūt arī jauns galvenais treneris pastāst, padalies savām domām šajā tēmā. Ja salīdzinām ar senākiem laikiem, kad mēs iekļuvām fināla turnīrā, tad noteikti mēs to līmeni popularitātes ziņā vēl neesam sasnieguši un esam tālu. Ja, nu tas bija izņēmuma gadījums. Jā, tieši uzsākot ciklu. Es to piekrītu, ka tagad ir labāk nekā, teiksim, bija pēdējos divos ciklos pilnībā piekrītu. Bet kāpēc? Kāpēc? Tātad es sauktu divus iemeslus un neviens no tiem nav tās 24 komandas. Vienu tu nosauci par Pahars. Ne tikai tāpēc, ka viņš ir jauns treneris un jaunas vēsmas un tamlīdzīgi, bet tas, ka viņš ir nu, futbola leģenda mūsu futbola izpratnē un viņš tik daudz ko sasniedzis. Un es domāju, ka varbūt tikai maziņie neatcerās, ko viņš darīja savos ziedu laikos, kā viņš Premjerlīgā guva vārtus. 17 goldi bija labākais sasniegums sezonā. Vienā sezonā nepateikšu, bet kopā 42. Visāk. Man, ka labākais bija 17. Varētu būt kaut kas tamlīdzīgs un mūsu laikā tu pamēģini to iztēloties mums līdz tam, kā līdz kosmosam. Un viņš patiešām daudz ko sasniedz un mūsu paudze to atcerās. Un tas viņš arī rada ticību un arī tas, ka viņš tagad sāca runāt latviski, viss tas kopā bojās summējās. Tas ir, manuprāt, īstenībā svarīgākais iemesls. Otrs es piekrītu, jā, mediju darbs mēs arī cenšamies, mēs runājam ar Marianu Pahru, mēs runājam ar izlases futbolistiem, braucam uz treniņiem, filmējam viņus, protams, ka mediju darbs tas arī ir svarīgs. Bet kāpēc jūs to darat? Jūs tā kā darat tāpēc, ka darbs to prasa vai jūs jūtat, ka varbūt tiešām šoreiz varam izšaut atkal? Nu, pirmkārt tāpēc, ka futbolu vienkārši mīlam. Tas tā ir tā atbilde. Bet ir tāds sajūta jums futbola žurnālistiem? Jā. Ja nebūtu tik slikta grupa, tad būtu tāda sajūta varbūt. Jā, laikam tā. Ar šo grupu, ir smagi. Ļoti laba. Ar šo grupu ir ļoti smagi. Ar šo grupu ir viegli popularizēt futbolu, jo pretinieki ir vienkārši garšīgi. Bet no sportiskās intrigas viedokļas baidos, ka ļoti ilgi mēs intrigu nenoturēsim. Mēs redzam, kādi rezultāti jau. Turcija zaudē izbraukumā Islandē 0-3. Holanda zaudē Čehijā 1-2. Tā kā jau var teikt pirmie negaidītie rezultāti. Jā, tu teici, ka Gūsam Hiddinkam pirmā spēle un visticamāk Holandai varētu būt smags mačs, bet vai Holanda pēc pasaules kausa pusfināla būtu nefavorīts tajā mačā, nu diez vai? Varam nedaudz arī parunāt par šo grupu. Manuprāt, Holandas zaudējums Čehijai mums ir slikts iznākums, ja mēs sapņojam par tām pirmajām trim vietām, un jāsapņo ir citādi vispār nav jēgas spēlēt, jo es domāju, ka Holanda vienalga tiks tajā divniekā, pat ne trīniekā, bet divniekā jebkurā gadījumā, un savukārt Čehijai mums būtu jāsacenšas, jākonkurē līdzīgi kā mēs tajā. A viņiem jau 3 punkti un pret Holandu. Viņiem jau 3 punkti un pret Holandu. Līdzīgi kā tajā ciklā, ka mēs tikām uz Eiropas čempionātu, mēs tikām garām Poļiem. Nu, Čehija kaut kas līdzīgs Polijai. Nu, tagad Čehijiem jau ir 3 punkti. Tas ir slikti, bet otrajā spēlē Islanda pret Turkiem. Tas, manuprāt, ir labs iznākums, jo visi speciālisti bukmēkeri visi teica, ka būs Nīderlanda, Čehija un Turcija. Un Turki jau ir zaudējuši 3 punktus, Turkiem jau ir slikts sākums, jau ir šajās nesaskaņas tur. Terims jau solījies ir izmainīt visu komandu. Ar slotas to, kā tu visus tur izdzināt un tamlīdzīgi, tas jau ir labi priekš mums. Jā, Islanda ir 3 punkti, protams, bet manuprāt, tu man piekritīs labāk sacensties ar Islandi par trešo vietu nekā ar Turciju. Tā ir jā. Psiholoģiski tīri stila ziņā. Man parunāsim vēl par tieši Latvijas izlase. Ar ko tavuprāt tev treners Pahars visvairāk atšķirās no trenera Starkova? Kas ir tās galvenās atšķirības, vai arī kas ir kopīgais? Vispār jau izlases treneris bieži vien pat viņu sauc nevis par treneri, bet selekcionāru. Tas ir cilvēks, kurš izvēla sastāvu, jo kaut ko mainīt, iemācīt spēlēt futbolu īsā laikā nav iespējams. Izlases tās ir dažas dienas. Bet piekrīt, ka tā tomēr ir ļoti svarīga figūra. Un tieši es gribēju turpināt domu, selekcionāra galvenā funkcija ir atlasīt sastāvu, pareizo sastāvu, lai gan mums ir tās tie resursi ļoti nabadzīgi un tā izvēle nav tik liela, bet manuprāt, Pahars ir nedaudz atvērtāks tieši pret sastāvu izvēli. Viņš var Baltijas kausā izsaukt vienus pēc diviem mēnešiem, viņš redz, ka kāds ir jau uzspīdis. Idejas, viņš paņem citu vai otrādi, viņš redz, ka kāds ir nedaudz norietējis, viņš viņu vairs neņem. Starkom šajā ziņā viņam bija labā ziņā, ka viņam izlase bija kā svētnīca, viņš ļoti, ļoti par to ar cieņu attiecās, bet viņš ļoti negribīja kaut ko mainīt, viņš uzticies vieniem tiem pašiem, viņš negribēja laist jaunas asins iekšā. Pahars ir atvērtāks šajā ziņā. Tīri futbola ziņā arī nedaudz Pahars ir atvērtāks, kaut vai nu tīri triviāli. Vairāk uzbrukošāk mēs spēlējam. Triviāli lieta malēja aizsargi mūsdienās, nu kurā izlasē neiet uz priekšu, nu cik esmu dzirdējis Starko laikā pat bija aizliegts ar malējiem aizsargiem, viņš saka, nē, mums galvenais ir aizsardzība, uzmanīgi spēlējam, nē, mums priekšu malēja aizsargi sēžtu savās vietās. Bet tie Pahars drīkst iet uz priekšu. Tie Pahars Gabals. Tieši tā, ļoti labs piemērs Gabals. Parunāsim arī par dažiem spēlētājiem. Ļoti labi nostāvē, manuprāt, Kolinko savā ļoti cienījamajā vecumā.
pierādīja, ka viņš joprojām ik pa brīdim katrā mačā var būt vērtība, kurš spēlētājs tu vēl gribētu izcelt. Vai par Koļenko spēlē par Armēniju, viņam 10 baļu sistēmā es lieku 12 un tur bija kā 3 super sēvi. Tur bija Noiers stilā. Es domāju, ka Noiers neglābtu tā kā Koļenko glāba. Spēlē par Kazahstānu, lieku viņam 9, arī bija ļoti labi, iespējams labākais mūsu izlasē pārliecinoši un tā tālāk. No laukuma spēlētājiem es izceltu to pašu Gabovu. Jo kā malējs aizsargs, kuram bija daudz darba pirmajā puslaikā, viņš ar savu pieslēgšanos mums radīja dzīvību uzbrukumā otrajā puslaikā un īpaši spēles beigās. Tā ka Gabovu izceltu, bet tāpat izceltu visu aizsardzības līniju, arī tās ir skaitā ar Kasparu Goršu, ar kur tu tās runāsi un Nauri Bulvīti. Jo armēņiem kazakiem bija spiediens, bija daudz centrē, visas gaisa bombas bija mūsu, visas. Žēl, ka es neesmu atradis statistiku, bet es domāju, ka gaisa divcīņās vienkārši vienos vārtos. Tā kā parādīja mūsu aizsarga arī. Lai arī Kaspars ir bez kluba ilgāk laika, vēl joprojām pulvers ir savs un es var spēlēties augstākajā līmenī. Lasīju arī kaut kādas kritiskas piezīmes, ka var redzēt, ka Gorkšam nav tur tā spēļa praksa, bet manuprāt, viņš nospēlē ļoti labi. Un ja runājam par uzbrukošiem futbolistiem, varbūt nepopulāri, bet izcelšu Arciemu Rudņevu. Jā, viņš joprojām negūst vārtus, bet cik viņam ir viens gols tikai izlasē. Jau gandrīz 30 spēles vai 20 ar kaut ko ļoti daudz spēļu, tikai tā viens. Tā viņš Verpakovski nenoķers. Tā viņš nenoķers, bet viņš spēlē ļoti labi un šobrīd tieši komandas interesēs. Un viņš atdeva arī piespēli Gabova uzbrukumā, tur bija Rudņevs Fertels Gabovs kombinācija. Un arī kad mēs trāpjām pa vārtu pārlikni, tad bija arī kombinācija Rudņevs piedalīšanās, bija Rudņevs Šabala un Kovaļovs sitiens pa pārlikni. Tā ka Rudņevs spēlē komandas labā, viņš nāk pretī bumbu, viņš nāk dziļāk, viņš cīnās par bumbu divcīņās, tā ka ļoti labs devums. Edmund, atceries, ko es tev rakstīju Twitterī par futbolu? Futbols ir foršs. Futbols arī ir foršs, nu kaut vai no rezultātu viedokļa. Nu, kurā vēl, nu basketbols arī ir foršs, tiek piedod. Kurā vēl sporta veidā Albānija vispār var izcīnīt uzvaru? Nevienā, tikai kaut kādā mahinācijās ar kārtīm es redzu kaut kādā stādā sporta veidos. Prusaku dzīšanās priekšu vai kaut kas nu kur visur jāpiečakarē ir pārējie, tur Albāņi varētu vinnēt, bet futbolā viņi paņēma un uzvar izbraukumā pasaules kausa dalībniec Portugāla 1-0. Bosnija savā laukumā zaudē ir 1-2 Kiprai. Futbols patiešām atkal parādās visā tā krāšņumā. Protams, mēs varam te meklēt arī ne tikai slavēt šitos maziņos, bet arī meklēt iemeslus tām lielajām izlasēm, jo viņas ir pēc pasaules kausa. Tas ir vienmēr arī Latvijas izlase, vienmēr gribēja pirmo spēlē Eiropas kvalifikācijas spēlēt ar komandu, kas ir spēlējis pasaules kausa finālturnīrā, pēc ka ir tas psiholoģiskais lejā, varbūt ir nogurums, ir traumas, vēl kaut kas, un Portugālē nebija Ronaldo, tas ir iemesls tā, ka var arī atrast objektīvus iemeslus, protams, bet arī tomēr 0-1 Albānija. Protams, tomēr. Un bija vēl vairākas spēles, kurās bija interesanti. Tur Andora gandrīz Velsai atņēma punktus. Gareth Bale, dārgākais futbols pasaulē, skraidīja pa laukumu pret Andoru un mēģināja izraut komandu. Es jau domāju, ka arī mūsu grupas rezultāti labi ir tomēr negaidīti. Nu labi, turki var zaudēt, bet nevar 0-3. Jā, mēs piedalāmies tur tādā iekšējā totalizatorā savu draugu pulkā, un tad visi deva uzvaru Turkiem un visi deva uzvaru Holandai, tā ka Luksemburga 1-1 pret Baltkrieviju. Arī mēs sūdzamies varbūt par punktu Kazahstānā, es te nedaudz pabrukšē, bet lūk, Baltkrievi, kuri patiesībā futbolā iegulda vairāk, un jiem futbols ir augstākā līmenī nekā pie mums viņi ir Luksemburgā. Un baltieši iesākuši ļoti labi, ka Lietuvas uzvar pār San Marino nav nekas īpašs, bet Igaunija uzvarēja Sloveniju, kas vēl nesen spēlēja pasaules kausa finālturnīrā 2010. Gadā. Jā, turklāt tur ir ļoti labas izredzes tajā grupā pacīnīties par trešo vietu, gan igauņiem, gan lietuviešiem, kuri ir kopā. Tur ir Angļi. Otru izlases šobrīd aizmirstu, divas spilgtas favorītes, bet ceturtā komanda, kas ir tāda šaubīga, kas varētu aizņemt baltiešu vietu, tā ir Slovēņa, un Igauņi uzvarēja tieši Slovēņus. Tā kā Lietuva un Igauņi, es domāju, pat savā starpā varētu cīnīties par trešo vietu un spēlēšanu play-offā, tā tad arī varbūt arī var pasapņot par finālu turnīru. Anglija, San Marino. Vēl viena lielā izlase. Slovēnija un Šveice. Šveice vēl tā lielā izlase, jā, tad Anglija, Šveice pirmās divas vietas un varbūt Lietuva, Igaunija, nu Slovēņiem būs jāieskrienas tagad. Labi, tagad paņemam pauzīti, Mauriņo, vārds tev un zvanam Kasparam Gorkšam, Latvijas izlases kapteinim. 7:21, šis ir Bullseye. 5. Sporta radio šovs Bullseye ceturtdienās, tagad jaunā laikā no 7 līdz 8. Bullseye, Edgars Buļs un... ko, Edgars, atkal vārds tev, laižam tālāk. Paldies, Mauriņo! Laiks skrien vējs pārniem un esam sazinājuši Latvijas futbola izlases kapteinu Kaspar Gorkš, tāpēc uzreiz sāksim arī sarunu. Sveiks, Kaspar, vai tu mūs dzirdi? Labvakar, dzirdu gan. Kaspar, uzreiz varbūt sākam par izlasi. Kā jūties šajos divos mačos un pirmajā mačā pret Kazahstānu? Sācies jauns cikls, varbūt padalies ar savām sajūtām. Jūtos es ļoti labi. Varbūt negluži šobrīd, jo pēc garā lidojuma no Kazahstānas mazliet vēl aklimatizējos, bet par savu fizisko jušanos, fizisko kondīciju es nevarētu sūdzēties.
Vai pēc ilgāka laika ir tāda īpaša sajūta uzsākot šo Euro 2016 ciklu ar tādu sajūtu, ka varbūt izdosies sasniegt kaut ko vairāk, lai arī mums ir ļoti spēcīga grupa, vai tāda sajūta ir tomēr katra cikla sākumā? Es domāju, ka tāda sajūta ir vispār dzīvē visur sākumā, kad kaut kas jauns sākās, tad to, protams, gaida nevis ar kaut kādu pesimismu, un kad nu tikai nekas nebūs un nekas nesanāks, bet ar kaut kādu cerību, ar kaut kādu mērķi, ko gribētos sasniegt. Es domāju, ka šis cikls tādā ziņā neko neatšķirās. Protams, ka mums ir spēcīga grupa, bet ja tu man prasītu kā futbolistam, vai es labāk spēlēju pret stipriem pretiniekiem, tādējādi sevi kaut kādā veidā izaicinot un pārbaudot, tad es droši vien pat priekšroku dotu šādai grupai, nevis mūžīgiem grieķiem. Jā, mūžīgiem. Labāk Nīderlandi spēlēt nekā pret Andoru, jā. Nu, būsim arī realisti, kad salikt tādu grupu, kurā Latvija būtu favorītas, pašlaik vēl nav iespējams. Tā kā, nu, mēs varbūt, kad kārtēju reizi centīsimies pārsteigt to futbola pasauli un paši sev vispirms jau pierādīt, ka mēs tomēr uz kaut ko esam spējīgi. Kaspar, kā tu vērtē kopumā komandas sniegumu Kazahstānā? Mēs ieguvām vienu punktu vai tomēr divus zaudējām, tevprāt? Es domāju, tur var ļoti ilgi un dikti analizēt. Es domāju, ja man būtu jāliek skolas atzīme klasifikācijā 10 baļu sistēmā, es domāju, ka, nu, principā es to rezultātu vērtētu droši vien kā tādu gan drīz labi. Uz sešinieks, kas laikam sanāk. Protams, kad... Cik pats sev balls iedos? Sev? Jā. Es neaizrautos pats sev balls likt, es droši vien ieliktu stipri par mazu vai stipri par daudz, tāpēc es labāk ne. Bet es domāju, ka momenti bīstamāk bija mums tieši gūt vārtus, bet, protams, kad mēs visi redzējām, ka tomēr bums kontrola vairāk bija Kazahstānē. Tā kā es domāju, ka lielam jau tas rezultāts ir godīgs. Protams, mēs varējām kaut kādā veidā dabūt droši vien arī tos 3 punktus, bet nu kā bija, tā bija. Mans Novickis arī studijā. No manas viens jautājums arī par Kazahiem. Es nelikšu to prognozēt, kā viņiem ies tālāk, bet vai tu būsi stipri pārsteigts, ja Kazahstāna atņems kādu punktu arī Nīderlandē vai Čehijai, kas mūsu grupā varbūt arī tās favorītes? Es domāju, ka viņi drīzāk atņems punktus tādai Islandai, viņi varētu atņemt punktus. Es domāju, ka tieši tām tehniskām izlasēm, kas labi spēs pielāgoties uz viņu tā mākslīgā seguma, es domāju, ka viņiem būs ļoti grūti pret komandām, kas var ātri vienā pieskārienā turēt bumbu, jo tomēr tas segums ir ļoti ātrs, ļoti... Un ja spēlē pret augstas klases komandu, kur to bumbu spēja ātri kustināt vienā pieskārienā, es domāju, Kazahiem nebūs absolūti nekāda iespēja. Jo es domāju, viena lieta, ko mēs noteikti varētu nožēlot no tās spēles, ka mums neizdevās tā kārtīgi notestēt viņa aizsardzību, jo, manuprāt, tā viņa aizsardzība bija stipri pavāja, bet, nu, tiemžēl Kazahiem piederēja tik liels tas teritoriālais pārstājs, ka tā kārtīgi to notestēt mums neizdevās. Kaspar, vēl par Kazahiem, nebija tā, ka beigās viņi nedaudz paguro un tieši beigās, lai gan pa īstam mēs nenotestējām viņu aizsardzību, bet tomēr parādījās lielāki varianti tieši spēles beigās un savukārt sākumā viņi uz emocijām varbūt nedaudz kā tos spēkus vairāk patērē un jūs spēlējāt ekonomiskāk? Es domāju, tas bija principā ļoti gaidīt, ka viņi savās mājās pirmās spēle kvalifikācijas ciklā, ka viņi aizskries uz priekšu un centīsies mūs presingot gandrīz pa visu laukumu, un tāpēc mēs arī tā mazliet viņiem to iniciatīvu atdevām. Es pieļauju, ka daļa taisnības tur ir, ka viņi pagura, jo tā presingot droši vien, ka neviena pasaules komanda nav spējīga visu 90 minūtes, un, protams, kad vispār kā jau pasaules futbolā daudz spēļu liktenis izšķirās tieši pēdējās minūtēs, kur kāda komanda spēja to savu vai nu otru komandu pārspēj savu fiziskā ziņā, vai nu spēj to koncentrāciju saglabāt līdz pašai 90, kurai tur minūtē tas ir nepieciešams. Kaspar, jauns cikls, jauns galvenais treneris arī valsts vienībai. Kādas pārmaiņas visvairāk ir ieniesis tieši Marians Pahars, vai varbūt kas ir tieši tāds pats kā agrāk?
kas tev varbūt patīk, kas nepatīk, laikam tu nevar teikt, kas nepatīk, tad nelaidīs tev vēl laukumā, bet varbūt padalies ar savām izjūtām, pavērtē treneri Pahara relatīvi pret treneri Starkovu, kaut vai ar to, ka viņš latviešu valodā vismaz ar presi runā, treniņus viņš vada latviešu valodā vai krievu? Treniņus viņš vada tādā miksētā valodā, kā nepieciešams. Es domāju, ka viņš jau no paša sākuma uzsver, ka viņam ļoti svarīgi ir iemācīties latviešu valodu. Viņš to ļoti cītīgi darīs, un es domāju, ka arī mēs spēlētāji to esam novērojuši, ka cik ļoti viņš tieši šajā jomā progresē runājot par treniņiem. Nu, tomēr viņš jau mūs pārņēma pagājušā cikla beigās, tā kā šajā sasaukumā nekas tāds ekstra jauns nebija. Bet nu kopumā pret treneri Starkovu? Varbūt salīdzina, kādas es ir izmaiņas. Es domāju, ka tas būtu mazliet nekorekti no manīm tagad ņemt un salīdzināt šos divus treners. Es domāju, ka Pahars lielam ļoti daudz, ko ir mācījies no Starkova, un var just, ka arī Starkova skola viņā kaut kur ir iekšā, tā kā... Bet, protams, kad viņš savā mūžā ir redzējis pietiekami daudz labus treners, un viņš spēja mācīties arī no tiem. Tā kā kopumā treners Pahars būtu īstais Latvijas izlasē. Es domāju, šobrīd noteikti viņš ir tā optimālā persona, kas pietiekami labi pazīst latviešu futbolu, Latvijas futbolists un ir spējīgs. No viņiem cerams izspiest maksimumu. Kaspar, pēdējais jautājums, es zinu, ka tev nepatīk par to runāt, bet nevaram nepieskārties, tu šobrīd esi bez kluba. Un tāds jautājums, kamēr varbūt tev nav atradusies darba vietā ārzemēs vai neplāno uzspēlēt, piemēram, pie savu draugu Māru Verpakovsku Liepājā līdz tam? Man liekas, ka īsti virslīgas reglaments man neatļaut spēlēt Liepājā, jo, ja es nemaldos, tad virslīgas klubiem nav atļauts vairs pieteikt jaunus spēlētājus. Gan jau es pie savu draugu Māru vēl paspēšu uzspēlēt, bet es domāju, tas nebūs šo sezonu. Tad tu respektīvi esi kluba gaidās visticamāk no Anglijas, jā? Es esmu noteikti, jā, kluba gaidās. Labi, Kaspar, nemocīšu tev ar vairāk jautājumiem par klubu. Novēlu, lai jums ar Latvijas valsts vienību izdodās sasniegt patiešām, ko ievērojam, varbūt atkārtot 2004. Gada brīnumu un aizbraukt uz Eiropas čempionātu finālu turnīru. Lielas paldies, mēs centīsimies izdarīt, kas viss ir mūsu spēkos, lai tiešām mēģinātu mūsu tos līdzekļus iepriecināt. Paldies, Kaspar, par sarunu. Atā. Jā, par to viss labi. Nu, tas bija Kaspars Gorkšs, Latvijas futbola izlases kapteins. Pie mums ciemos jau ir basketbola izlases kapteins Jānis Blums. Kapteiņa diena. Šodien Bulzājā kapteiņa diena. Ēdi vēl minūti sumarizējums. Par ko tieši? Par ko teica Kaspars? Viņš kā izlases kapteins, korekts, diplomātisks, akurāts domā, ko runā vai ne, mēs šeit varam pamuļķoties vairāk un vairāk kaut ko asāks izteikumus vai pateikt, viņš domā, ko saka. Bet par izlases... Piemēram, vērtējot treneri Pahara. Jā, ļoti gudri. Jā, tieši tā taktiski viss kārtībā. Bet par izlases gribēju pateikt, ka izmantošu iespēju. Oktobrī divas spēles pret Islandi, par Turciju. Es domāju, ka būs labas spēles. Pirmā spēle nav sabojāta, ir punkts mums, joprojām neesam ielieduši vārtus, tā ka aicinu visus līdzekļus atbalstīt un es domāju, ka varbūt mums gaida kaut kas labs oktobrī. Paldies tev, ka atnāci ciemos, tas bija Edmunds Novickis, sportscentrs.com futbola apskatnieks. Nu, futbola bloks ir beidzies vārds ziņām un tad jau Jānis Blums par nākamā gada Eiropas čempionātu Latvijā basketbolā. Bring the beat back. 7:38, ceturtdienās 5 brauc laikā no 7 līdz 8 vakarā studiju pārņem Edgars Buļs. Un Bulzai sportraidījums turpinās. Bulzai. Raidījums īstenam sporta fanam kopā ar Edgaru Buļu un Edpulku. Paldies, Mauriņo, par stādīšanu priekšā. Bulzai turpinās un ciemos pie mums ir Latvijas basketbola izlases kapteins Jānis Blums. Sveiks, Jāni! Labvakar! Ar vienu kapteini tikko runājam pa telefonu ar Kasparu Gorkšu par futbolu. Tagad ar Jāni, protams, par basketbolu. Tā kā laiks nav mums baigi daudz, mēs varētu ar tevi runāt noteikti stundām. Ejam uzreiz uz priekšu. Jāni! Nākamgad Eiropas čempionāts Latvijā būs oficiāli apstiprināts. Ko tev tas nozīmē kā izlases kapteini? Man liekas, ka tas ir visiem fantastisks jaunums. Ļoti priecīgi mēs esam par to, jo tas ir bijis smags darbs, lai vispār mēs pie tā čempionāta tiktu, jo tas ir daudz gadu garumā. Latvijas basketbola savienība ir pierādījusi, kad ar visiem kadeķu čempionātiem, ar Eiropas čempionāta sievietēm, kad mēs varam uzņemt liels sporta notikums, un es domāju, tas būs viens no pēdējo gadu lielākiem sporta notikumiem Latvijā. Vai tu vari piekrist tam, manuprāt, ka tā ir tā kā tāda laba samaksa par visu to darbu, ko tu minēji, un otrkārt arī par visām šīm sāpēm, ciešanām, kas ir bijušas saistībā ar Latvijas izlasi, teiksim, visi tie 9. Gadi un visi pārējās lietas, ka tā ir tā kā tāda laba samaksa par to, kas viss mums ir gājis cauri un kam mēs esam gājuši cauri.
Nu jā, nu, teiksim, tā atjaunotā jaunā izlase, kas ir no 2010. Gada, ir padarījusi labu darbu, ir izauguši jauni spēlētāji ar tagad jau ļoti zināmiem vārdiem Eiropā, un viss tas savienības darbs, treneru korpusu darbs, viss, teiksim, kas ir ap izlases, arī līdzutei, kas atbalsta mums pēdējā laikā arvien vairāk. Tā kā paldies viņiem, un es domāju, kad mēs izbaudīsim fantastisks basketbola svētkus nākamvasar. Tu pieminēji līdzutējus, es biju patīkami pārsteigts. Visās cīņās vairāk nekā 4000, pēdējā cīņā pat otrais stāvs vaļā un 5000 skatītāji. Kādas tev kā sportistam, kā kapteinim ir sajūtas, kad sāk arī beidzot līdzutēju novērtēt to, ko jūs darat laukumā? Nu, tas ir fantastiski, jo es atceros, es jau izlasēju esi ilgāku laiku un kaut kādā 2005. 2006. Gadā bija, teiksim, pilna arēna, tā kā atkal bija tāds klusumiņš un tagad atkal jau mēs esam parādījuši, kad mēs atkal varam labi spēlēt un skaisti spēlēt, tā kā līdzutēji to novērtē, redz, kad puiši cīnās un nāk un atbalsta. Jāni, tu pieminēji 2010. Gadu laiku, kad izlas pārņēja Ainars Bagacks un kad sākās šī atjaunošanas fāze. Vai tev pašam toreiz negribējās arī mest visu pie malas, gal galā visi tavi kolēģi bija aizgājuši no izlases? Vai tev pašam neienāca tā doma, gal varbūt man arī jābeidz spēlēt? Nē, nu es jau nebiju abaigi, teiksim, vecais vai kā, nu. Tagad bija tur pēc tam, teiksim, daudz jaunas spēlētājas, kuras es varbūt nezināju tā, bet... Es pat tevi, Jāni, piedodas parbūt pārfrāzēšu jautājumu. Tu palik vienīgais, var teikt, pieredzējušais. Kas tev toreiz tā kā mudināja un kas bija tā tava motivācija turpināt šo darbu? Tu ticēji, ka viss būs labi? Kad... Es domāju, ka jā, jo kāpēc lai nē, jo jauns, teiksim, asins un ar labu darbu, ko tagad Bagacks pierādīja paņemot izlasi, var sasniegt labas rezultātus. Un pēdējos gados mēs patiešām spēlējam labu komandu progresē ar katru gadu un līdzutei to novērtē, tā kā viss iet pozitīvā virzienā. Piekrīt tev, Jāni, varbūt vēl pēdējais tāds pusnegatīvais jautājums, atgriežoties pie tā laika. Tagad viss ir labi, komanda ir atgriezusies spēlēm labi, un Eiropas čempionāts būs Latvijā un būs liels svētki. Tu piekrīti, ka varbūt bija vajadzīgs tas, kas notika 2009. Gadā ar Latvijas basketbolu, šis varbūt šķērsgriezums, varbūt toreiz bija sāpīgi, bet lai lietas mainītos un tagad būtu izlase tāda, kāda viņa ir, cilvēki atkal atgriežas uz arēnu, kaut kā varbūt no tāda viedokļa pāanalizē. Nu, agrāk jau, teiksim, tā 2009. Gada arī jau nu, nebija slikti, nu, bija tur viens notikums, kas nāca uz āru varbūt, bet tā jau viss bija arī, viss centās spēlēja un tad varbūt būtu citi spēlētāji ar citiem raksturiem, tagad varbūt ir cita izlase un citi raksturi, tās komandas jau mainās, spēlētāji mainās, es tā kā neko tādu baigi negatīvais negribu teikt, vienkārši tas bija tāds varbūt burbulis, kas uzsprāga un tagad tāda burbuļa, cerams, vairs neatkārtosies. Jāni. Ainars Bagacks pārņēma izlase 2010. Gadā, var teikt, uzņēmās tādu ļoti riskantu projektu. Pats teica, ļoti daudz jaunie spēlētāji un daudz citi treneri tā vīpsnāja, nu ko tad Ainars tur izdarīs, bet Bagacks pierādīja, kad jau ar pirmo mēģinājumu izdevās tikt uz Eiropas čempionāta fināla turnīru, jā, tur pateicoties šiem lēmumiem, bet tomēr mēs spēlējam labi, mēs tikām, un jau pirmajā fināla turnīrā spēlējam labi. Slovenijā mēs spēlējam pavisam labi, nedaudz pietrūka līdz pasaules kausam. Padalies varbūt, kas tavuprāt trenerī Bagacki ir tāds īpašs, ka viņš spēja tomēr uzņemties šo atbildību un tagad jau komanda atkal ir citā līmenī. Nu, es jau Bagacki diezgan sen zinu un kā spēlētājs jau viņš nebaidījās no atbildības un vienmēr bija tāds Latvijas patriots. Tā kā pārņemot izlasi bija jau pārliecība, kad viss būs kārtībā, jo es pat reāli nevarēju iedomāties bez Mūžnieka citu Latvijas izlases treneru un arī tagad nevar iedomāties citu Latvijas izlases treneru kā Bagacki. Savu laiku tu minēji, ka tev ļoti patīk Gundars Vētra? Nu, Vētra arī, teiksim, varētu būt pēc Bagija un Mūžnieka varbūt tas nākamais kandidāts, bet, teiksim, Bagijs ir atradis īsto vietu un viņam arī viņš varbūt, kā saka, bišķi arī tas lucky coach, bet tas jau jānopelni ir ar darbu un ja tu smāk strādāt arī veiksmi un bez veiksmes sporta arī nevar. Jāni, šobrīd Latvijas izlases treneru kolektīvs ir Bagackis, pieredzējušais Ainars Zirzdiņš, viens no labākajiem, ne pats labākais taktiķis un aizsardzības speciālists, jaunais talants, skautinga eksperts Artūrs Štalbergs. Vai šis ir labākais iespējamais Latvijas treneru trio? Nu, vispār, vai šis kolektīvs ir tu ideālam? Nu, īstenībā sākoties izlasēju, es tā skatu, nu,
skatījos ar bažām, jo Zvirgziņš kā sieviešu izlases treneris galvenais un tagad vīriešu basketbolā kā otrais treneris bagātskiem, kā viņi sastrādāsies. Bet īstenībā bija ļoti labi un es jau Zvirgziņš jau biju strādājis Ventspilī, un Ventspilī viņš bija kā otrais izlases lielo vīru, teiksim, izlasei ideāli bija, beigās viss bija ideāli un ļoti apmierināts ar, teiksim, ar Zvirgziņu. Respektīvi, gan Zvirgziņš, gan arī Artūrs Stalbergs savu asistentu darbu padarīja lieliski. Jā, principā man liekas, ka ļoti labs ir treneru kolektīvs un vēl arī fiziskās sagatavošanas treneri, visi fizioterapeiti, viss, kas mums tas izlases personāls un treneri ar spēlētājiem, tāda laba saikne ir un tiešām laba atmosfēra valda izlasē. Tas, nu, tomēr, manuprāt, visvairāk nāk tieši no galvenā trenera, jo galvenais treneris veido šo kopējo atmosfēru. Tieši. Kas varbūt pie atceries dažiem ārziem treneriem vēl laikā, kad es biju, nebija vienmēr tik labi, kā tas varētu būt tagad. Iesim tālāk par pasaules čempionātu, ne, bet par Eiropas čempionātu nākamgad Latvijā. Vai nav arī nedaudz tādas bažas, baiļu sajūta, kā būs spēlēt savu skatītāju priekšā, varbūt skatītāji prasīs vairāk uzvaras, atcerēsimies. Kas notika vakar ar Spāņiem savā laukumā? Komanda pilnīgi sabruka un neparādīja ne trešo daļu no tā, ko viņi spēja. Grupā Spāņu uzvarēt ar plus 24, vakar zaudējums ar mīnus 13. Pieredzējušiem NBA vīriem sāk trīcēt rokas savās mājās. Kas būs ar Latvijas izlasi? Nu jā, vakar bija interesanti skatīties, kā Spāņu galvenie favorīti pasaules čempionātā. Neko nevarēja izdarīt. Nu, būs jāņem, teiksim, mācību un kaut kā labāk jāsagatavojās, bet es domāju, ka tam nevajadzētu būt šķērslim. Es domāju, tās būs patīkamas emocijas spēlēt savu, teiksim, līdzutēju ģimenes priekšā. Un mēs parasti, es domāju, Latvijā mēs parasti izlases spēles aizvedām labi, un es pat neatceros, kad mēs pēdējo reizi zaudējuši esam. Tā kā es domāju, ka viss būs okei. Okay. Parunājam vēl par pasaules kausu. Tu jau minēji, ir nedaudz jocīgi skatīties šīs pasaules kausa spēles, ir īpaši, kad spēlē Ukrainas un Somijas, un redzot, viņi nespēlē ļoti slikti, bet tomēr man vismaz ir sajūta, ka mēs varētu uzvarēt arī Dominikānu un visas citas komandas, kas mums būtu pa zobam, padalies varbūt ar tām sajūtām, kas bija pēc pagājušā gada spēles pēdējās pret Beļģiju, ļoti neveiksmīgās, un varbūt arī tagad skatoties šo pasaules kausu, ir, man liekas, tāda sajūta, ka mēs tomēr piederamies jau šai elitei. Nu jā, ļoti sāpīgi tos uzdevišķi tās pirmās divas nedēļas skatīties bija, jo tu skaties, kad Ukraina tur spēlē Somiju, kuras mēs pagājušu vasaru, teiksim, pa 20 punktiem vinnējām, bet, nu, citreiz sports ir nežēlīgs. To Pau Gasols un Navarro vakar izbaudīja. Jā, tieši tā, un citreiz sports ir nežēlīgs, un tas mums sanāca, teiksim, pagājušu gadu par to Beļģiju, bet mums bija tagad divas iespējas šos ar vai nu raudāt vai nu cīnīties tālāk, un mēs cīnījāmies tālāk, izcīnījām, teiksim, bijām labākā komanda kvalifikācijas grupā šogad un parādījām raksturu un parādījām to, ka komanda grib un nav salūzis pēc tādu zaudējumu. Parunāsim vēl par pasaules kausu, mums laiks ir, paanalizē varbūt tavuprāt paprognozē, kā beigsies šis turnīrs, nu, tagad galvenie pretinieki amerikāņiem ir izstājušies, šodien pusfināls Lietuva ASV, vai Leišu varbūt varēs izrādīt stīvāku pretestību, kā tev šķiet, kāda būs šī vakara cīņa? Nu, būtu jau fantastiski, lai Lietuva tiktu finālā, bet, nu, protams, favorīts ir amerikāņi un ļoti grūti būs pret spēlēt. Vai tev izdevies redzēt kādu Lietuvas izlases spēli šajā turnīrā? Jā, man, teiksim, tur daudz draugu spēlē Lietuvas izlasē un es saku ar daudziņiem līdzi, praktiski visas spēles es viņiem redzējis un viņi spēlē labu basketbolu arī bez, teiksim, galvenā saspēles vadītāja, kas viņam bija lielākā problēma, bet, nu, ja viņi tikuši pusfinālā, kāpēc viņi jau lietuviešu raksturu zinot, viņi neapstāsies pie tā. Tā kā gan jau galvenais treneris, kas Lauvis būs kaut ko izdomājis pret amerikāņiem, vai nu viņi tur spēlēs visu spēles zonu, vai nu kaut kas būs. Jo vēsturiski Lietuvai īstenībā ir ļoti labas rezultāti pret ASV. Nav uzvaru, ir gan uzvaru Atēnu olimpiskajās spēlēs grupā, bet zaudējumi visi ir ar mīnus 15 un mazāk. Tāda sagrāva nemaz nav, tā kā varam cerēt, ka varētu būt interesanta cīņa vakarā. Jā, cerams. Un otru pusfinālu. Francija vakar parādīja supersniegumu pret Spāniju, bet Serbija arī labi izskatās. Arī divas labas uzvaras pār Grieķiju un pār Brazīliju. Paanalizē varbūt otru pusfinālu, kas tavuprāt vinnēs un iekļūs finālā. Nu jā, es redzēju abas spēles, teiksim, kad Serbi, kad Serbi spēlē. Serbi ir pamodušies. Jā, jā, Serbi ļoti labi spēlē un Teodosič ļoti labi, teiksim, vada to komandu uz priekšu. Un Franču vakar, nu, fantastiski spēle aizvadīja un viņiem tas diāvs tur visu koriģēja, tā kā tas būs arī tāds ļoti labs fināls un
grūti prognozēt, tur liekas 50-50. Bet ja jāizvēlās viena komanda? Nu tad... Labāk Franči, laikam. Lai labāks fināls būtu nu, pret ASV. Jā, tāds amerikānisks fināls būtu. Labi, Jāni, par pasaules kausu pietiks. Tagad mums vēl pēdējā pauzīte. Mauriņo var uzlikt mūziku, un tad jau atgriezīsimies un paturpināsim ar Jāni Blūmu gan par izlasi, gan arī par iespējamām viņa karjeras attīstībām klubziņā. Un būs taču arī nominācijas, vai ne? Nominācijām arī iziesim ātri sauri. Jāns varēs pateikt savu viedokli. Ir pieci. Kāds laiks ir pagājis, jau bez 6-8. Edgars. Paldies, Mauriņā. Vēl projām pie mums ciemos Jānis Blums par Eiropas čempionātu. Nākamgad parunājam nedaudz, par pasaules kausu arī. Paanalizēsim vēl vienu niansu, Jāni, kas man tev kā kapteinim ir jāpajautā. Šogad no valstsienības atteicās spēlēt dažādu iemeslu dēļ vairāk spēlētāji. Ļoti talentīgi mūsu spēlētāji. Kristaps Porziņš, Dāvis Bertāns, arī Ojārs Siliņš. Kāda varbūt būtu tava nostāja, protams, tev jābūt diplomātam un visi spēlētāji labi, bet, teiksim, tavs skatījums, ja? Nākamgad noteikti gribēs visi spēlētāji spēlēt izlasē, ja Eiropas čempionāts ir mājās, bet, ja, piemēram, trenerim Bagatskim ir pēdējā izvēle, piemēram, starp, nezinu, Rolandu Freimanu, kurš ilgus gadus ir pārstāvējis izlasi un vienmēr ir atsaucies, un jauno Krista Porziņu. Labi, Porziņš ir super talants, viņš varbūt būtu jāņem, bet Ojārs Siliņš vai Rolands Freimans? Grūta izvēle. Nu jā, grūta izvēle, jo Freimans jau stabila vērtība Latvijas izlasē, teiksim, pēdējos 6 gadus, un... Ojārs, teiksim, vēl nav nemaz apostīts lielā izlasē gaisa, tā kā. Es domāju, ka viņam būs, nu, jāpierāda, lai viņš tikt izlasē. Tā kā tu atbildēsi tāds piņķerīgs jautājums, bet vispār varbūt padalies ar savām domām, kā tu vērtē to, vai tas ir kaut kādā ziņā attaisnojumi, tomēr varbūt izlaist kādu gadu spēlētājiem un pēc tam ilgus gadus spēlēt izlasē, vai tomēr būtu jāatsaucās valstsvienības uzaicinājumam un vismaz jāparādās izlases treniņu nometnē un pēc tam kāds savs viedoklis? Nē, nu, protams, kad es viņus labi saprotu, ja tur traumas čaļiem un arī kāds tur grib nostiprināt vairāk sev tos muskuļus un tā, bet, nu, es domāju, ja lielā izlasē uzaicinājums, tad vismaz, nu, tur kādu nedēļu vai kas vajadzētu atnākt un pagrozīties, tur pataisīt procedūras vai aiziet individuāli pastrādāt tur ar fizisko sagatavības treneru vai kaut kādā ziņā tā, jo es domāju, kad Bagijs nāks pretī un basketbola savienība būs priecīga, kad tu esi tā izlases, teiksim, tajā... Redzeslokā, jā? Redzeslokā, jā, un apostīs bišu gaisu. Respektīvi, kā aizdāt spēlētājiem šiem jaunajiem jau nākt, veidot šo saikni ar komandu, ar jums pieredzējušiem bukiem, varbūt neuzspēlēt. Tieši tā, jo viņā nākotnē, kas nesīs to lai jāpierot pie taviem un Krisīšu jokiem jau pamazām, lai tas gadu viņi būtu gatavi. Jā, lai nav šoks sākumā. Kad Melnie nāks virsū, Melnie nāks tā. Nu jā. Tā kā es domāju, ka jābūt tai komunikācijai viš labāk starp jauniem spēlētājiem, varbūt starp izlases, nu tā kā teiksim, ja viņi ir uzaicināti, tad lai atnāk un tur pagrozās tur nedēļu un apost gaisu. Es tev jaunie spēlētāji arī varētu izlaist, bet varētu patiešām būt atsaucīgāk. Parunāsim arī par tavu klubu, Jāni, par to, kur nav šobrīd. Tā kā mums problēmas ar izlašu kapteiņiem, arī Kaspars Gorkš ir bez darba šobrīd klubā tieši, protams, izlasē viņš spēlē un spēlē labi, padalies no šā viedokļa, kāpēc varbūt ir tā un kur tu gribētu spēlēt, cik ilgi esi gatavs gaidīt, kā tu redzi vispār šo situāciju, kā viņa attīstīsies, nu jā, kā tu gribētu, lai attīstās? Situācija tāda, ka pirmo reizi karjeri jā, pienāk septembris un tev nav pašlaik klubs. Bet, nu, nav ļaunuma bez labuma, tagad es varu pavadīt, teiksim, dienu izplānot, kā es gribu, vajadzēja no rītiem parasti trenējos kādas 3 stundas ieničēnāk olimpiskā centrā, tad ir visu dienu brīvi, tur aizved bērns uz skolu, no, uz dārziņu, tā kā izbaudu, teiksim, tēvu lomu kārtīgi un es te pašā laikā gatavs, jebkurā, teiksim, ar aģents man pazinīt, man jābrauc rīt prom vai arī varbūt tā, kad es oktobrī aizbraukšu kaut kur. Tā kā visādi scenārija varbūt. Bet tu negribētu gaidīt īpaši ilgāk par oktobri, ja? Nu jā, nu, gribētos jau ātrāk, teiksim, kaut kur spēlēt, jo jūtos labi un pietiekam normālā formā. Es tagad pēc izlases, tā kā teiksim, gaida aģenta zvanu un redzēs, kas būs. Varbūt treneris Bagatskis pat priecīgs savā ziņā, jo divi izlases līderi pieredzējušie buk, varbūt, lai nemaz neiztērē tik daudz enerģijas klubu sezonā, lai nedaudz sev pataup. Pēc tam, protams, ir jāspēlē pēc jaunā gada, lai būtu spēļu praksi, bet Džeki būs nedaudz labāk saglabājušies un Eiropas čempionātā nākamgad mājās varēs vēl labāk spridzināt. Jā, mēs jau tagad sākam gatavoties. Jā, principā jā. Es domāju, ka no Latvijas basketbola savienības viedokļa tas nav pats sliktākais, ka jūs pieredzējušie spēlētāji, kuriem pār 30 esat bez kluba. Nu tiešām jūs varat sakārtot savu veselību, patrenēties individuāli, jo laiks, kad nav klubs, kad nav jāspēlē,
spēlētājiem ir labs tādā ziņā, ka viņš var ieguldīt visu laiku sevi. Viņam tieši nav jāstrādā klubam. Tā kā, bet varbūt plāns uzspēlēt LBL, varbūt dzimtās saldus komandā, kamēr nav komandas. Nu, iespējams, es aizbraukšu, ja viņiem paternēties par spēlēšanu, tad jau vēl redzēs. Bet tas arī būtu, tas būtu zinām ažiotāži, es domāju, saldu, ja Džons Blums, ja Jānis Blums, dēls, pazudušais dēls atgrieztos. Kad tu pēdējo reizi saldu spēlēji, tas bija pirms gadiem 15, vēl jaunatnes līgā. Tas ir vēl... Vēl vairāk? Vēl vairāk kādu. Cik gados tu pārbrauc Rīgu? 15. Tad kāds 17 gadu atpakaļ. Jā, no, es domāju, ka pēc 17 gadu pārtraukuma, ja tu atgrieztos saldu, tur tribīnēs brīvu vietu nebūtu vispār. Nu, kaut kad jau būs jāspēlē noteikti. Labi, Jāni, vēl pēdējās minūtes mums ir parasti nedēļas nominācijas, un tu jau arī ir iespējas iedot savu, izteikt savu viedokli par dažādām sporta tēmām, un nedēļas bomba, kā es esmu šonedēļ iedevis, tas, protams, ir nākamā gada Eiropas čempionāts, kad notiks Latvijā, tas ir fantastisks panākums, un šeit es gribu uzslavēt pirmkārt jūsu komandu, ka jūs panācāt to, ka vispār tas ir iespējams, jūs kvalificēties Eiropas čempionātam, jūs spēlēt labi, un protams arī Latvijas basketbola savienība, prezidenta un ģenerālsekretāra personā, viņi ir paveikuši lielu darbu, izdarījuši šo darbu aizkulisēs, lai mums būtu Eiropas čempionāts Latvijā. Kas piebilstams, Jāni, vai mēs jau visu pateicām par to tēmu? Visu pateicāt, un es domāju, vēl visi cilvēki, kas tur ieguldījuši darbu. Arī jauniešu čempionātu organizātori. Tieši tā, visi organizātori ir līdzutēji un viss. Tas ir viss mūsu kopējās Latvijas basketbola sabiedrības panākums. Nedēļas bulzai arī ir par šo tēmu Latvijas basketbola savienībai par padarīto darbu. Nedēļas še 5 jāiedod Francijas izlasēji par uzvaru pār Spāniju. Maleši francūži, mēs jau par to runājam. Izdarīja viņu visu. Izmantoja katru Spānijas kļūdu un iekļuva nākamajā kārtā pusfinālā, tā kā atriebība ir sāli. 3 gadus pēc kārtas Spānija vienmēr izslēgšanas spēlēs uzvarēja Franciju, vai tas būtu Eiropas čempionāts vai olimpiskās spēles. Tagad 2 vasaras pēc kārtas uzvarējusi Franciju. Un nedēļas banāns ir jāsūta atkal Dinamo vadībai ar padomas priekšsēdētāju Juri Savicki priekšgalā personā izteikumi, ka varbūt Latvijas Dinamo hokejistiem vajadzētu spēlēt bez algas kādu laiku, jo viņi ir daudz jau nopelnījuši. Tad man atbilde varētu būt, ka varbūt arī Savicis kungs varētu pastrādāt bez algas kādu laiku. Viņš ir diezgan daudz nopelnījis savā dzīvē ir, un varbūt viņš padarīt var savu darbu kādu gadu, piemēram, bez algas. Jāni, kāds tev komentārs, ja tev... Es piekrītu. Ja tev, teiksim, tev klubu vadību teikt, vai nav, kur tu nonāk tagad Bilbao atpakaļ vai Kazahstānā, viņi teikt, Jāni, tu jau esi diezgan daudz nopelnījis. Vai tagad Astanā tev bija labs līgums, nākamais klubs tev teikt, Jāni, nu uzskrien mums pa brīvu. Tas taču būtu neloģiski, vai ne? Nu jā. Cilvēkiem jāsaņem alga par padarīto darbu. Tā kā tās bija nedēļas nominācijas. Pie mums bija Jānis Blums ciemos, Latvijas basketbola izlases kapteinis. Paldies, Jāni, ka tu atnāci, ka vienmēr tu esi atsaucīgs. Lai izdodās tev pirmkārt atrast klubu, tomēr uzturēt sevi labā sportiskā formā, spēlēt labā čempionātā un pēc tam, lai izdodās labi sagatavoties un izcīnīt kādu augstu vietu Eiropas čempionātā nākamgad Latvijā. Es domāju, ka Rio 2016 varētu būt tāds, nu mēs varētu skaļi par to nerunāt, kaut gan mēs tagad to izsakam, bet kaut kur mūsu prātos tas varētu aizķerties. Tieši tas tā. Ir top 6 vai top 7 Eiropas čempionātā. Lai izdodās, Jāni. Paldies. Paldies, es biju Edgars Buļs. Tu klausies 5 LV.